Vai gada notikums kultūrā būs Purvīša izstāde vai koncerts Ukrainas brīvībai? Šovakar uzzināsim Latvijas sabiedrisko mediju gada balvas kilograms kultūras 2022 laureātus 10 nominācijās. Vai skatuvi jau gatavi un zeltā cvari atbildīgi nogādāti Latvijas televīzijā? To es jautāšu savai kolēģei Zanai Brihmanei, un viņa jau atrodas ceremonijas norises vietā. Sveika, Zane! Sveiks, Jāni, un esiet sveicināti, mīļie skatītāji. Jā, es esmu ceremonijas epicentrā, kur jau mazākā pēc 3 stundām notiks jau kultūras kilogramu atsvaru dalīšanu. Mēs noskaidrosim, kuri notikumi jūs, mīļie skatītāji, ir visvairāk kultūrā uzrunājuši un aizkustinājuši. Un aiz muguras pirms brītiņu vēl varēja redzēt ceremonijas vadītājas aktrisi Anto Aizupu un mūsu kolēģi Edgaru Reginski, kuriem uzticēts vadīt šoreiz ceremoniju. Vēl pirms laiciņā zālē tepat samanīju arī dziedātāju Katrīnu Gubalo, kura vakara laikā arī uzstāsies. Vēl skatu iemēģināja muzikāla apvienība Vintāža. Var teikt, Latvijas televīzija ir kārtīgas uzposta svētkiem. Viss vibrē svētku noskaņās. Ir izritināts ceremonijas paklājs, pa kuru doties arī ceremonijas viesiem. Un gribu piebilst, ka pulksteni pusdeviņos vakarā es uz sarkanā vai melnā paklāja sarunāšos ar ceremoniju viesiem un arī nominantiem, un tam varēs sekot līdz LSM tiešraidē. Bet pēc tam, uzreiz pēc raidījuma Kultūras šoks 21.05. LTV pirmajā kanālā droši sekojat līdzi saviem favorītiem ceremonijā tiešraidē. Jāni, atpakaļ pie tevis studijā.